Ziema ilga 80,000 gadu. Bet pat tik skarbos apstākļos dzīvnieki nepadevās stindzinošajam salam. Taču cilvēka pēdas šajos plašumos gandrīz nemana. Gandrīz nemanāmi zeme sasveras, mazliet vairāk ļaujoties saules stariem. Vēl daži grādi un sākas ievērojamas pārmaiņas. Eiropu pāršalds zaļojošs vilnis. Sākas mežu zelta laikmets un rodas gadalaiki. Cilvēka ietekmei savvaļas dabas kļūst arvien mazāk. Sākoties jaunam gadsimtam, aizvien aktuālāka kļūst sadzīvošana ar mūsu planētas kaimiņiem.